Hobbits nepacietīgi gaida, kad abi divi runķi parādīsies pie atpāršņa. Maziņš kalniņš tāds visam. Apstīsimies, kas te riņķi, mājas kaut kāds. Reku jau kaujams! Turies, turies, te nav stāvs, droši, laid! Laid, laid! Laidies, laidies! Turies! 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 Otrs bumbulīts nāk lejā. Otrs bumbulīts. Turies, nebaidies, te nav stāvs. Na. Marta ir jau lejā jau. Na. Nu, celies kājās! Nelaidies guļus! Es nevaru! Tā! Celies kājās! Oi! Nav āvs, divs! Jā, Martis jau laidā kā profiņš! Nu labi, tad dosimies mājās. Būsim pusdienas nopelnīti. Palaišam garām. Jā? Palaišam garām.